Filips ir daudzsīga persona, kas ceļo, fotografē, vlogo un kas mājas dzīvokļi ir attīstīta par savu biznesu. Sākotnēji tas bija tikai hobijs, bet viņu un viņa ģimene aizrauj nekustamie īpašumi, to remontēšana un labiekārtošana. Gadu laikā gūtā pieredze ļāvis viņam saprast vairākas lietas par šo sfēru, ar kurām viņš šodien arī padalīsies. Sveiks, liels prieks, ka esi ieradies uz sarunu. Jā, varbūt var padalīties, kāda tev pieredze ar īpašumu iegādāšanos un kā tev viss aizsākās? Sākās jau pirms gadiem, 6 vai 7. Tajā laikā man mainījās darba vieta un es jūtu, ka pieaug ienākumi. Un lai arī ienākumi pat vairāk kāršojās, es saprotu, ka gala beigās, mēneša beigās, tāpat nepaliek nekas pāri. Un doma bija, ka nav normāli, ir kaut ko jādara tās lietas labā. Un, protams, viens variants ir to naudu vienkārši kaut kur krāt kaudzītē, bet daudz labāk ir, ja to naudu var ne tikai sakrāt, bet viņu var arī likt tajā naudai strādāt. Un par cik mēs bijām paši nesen tikuši pie savas mājas, kur mēs dzīvojām, ko mēs bijām tikko paši arī saremontējuši un sapratām, ka mums interesē tas, interesē interjers, interesē remontu darbi, interesē ieraudzīt kaut ko vecu un nesmuku un ieraudzīt, kā tas varētu, kāds tur būtu potenciāls. Mēs sapratām, ka nekustamais īpašums varētu būt tā vieta, kur ko mēs saprotam, ko mēs nedaudz mākam un kas arī varētu nest to atdevu atpakaļ. Atbilstoši tas, ka viņš nezaudētu savu vērtību varbūt ar laiku, viņš nestu kaut kādu papildus vērtību klāt, piemēram, īres ienākumu vai vienkārši sagaidīt pēc laika, ka viņš ir pieaudzis vērtībā un tad viņu pārdot. Un tā tas arī sākās. Atradām, sameklējām savu pirmo īpašumu un palēnām sākām iet iekšā tajā piedzīvojumā, kuru tajā brīdī mēs vispār neapjautām, ko tas īsti nozīmē cik tas ir kaut kādā ziņā arī sarežģīti, izaicinoši, cīņa ar visiem meistariem, kur ir dažreiz lielāki mākslinieki nekā meisteri un kuriem nav īsti tāda priekšstata par to, ko nozīmē apsolīt termiņu un arī turēt savu solījumu. Palēnām, apmēram gada laikā tikām pie sava pirmā īpašuma, gan gada laikā atrodot vispār, ko būtu vērts pirkt, gan pēc tam arī gandrīz gads pagāja, lai viņu saremontētu un viņš būtu tāds, ka tur var īrnieku laist iekšā. Ar sievu iegādāties savu pirmā īpašumu, jā? Jā, tas mums ir tāds ģimenes hobijs, jā. Jā, un kad ir galvenie faktori, kuriem pievērsāt uzmanību pirms iegādāties īpašumu? Mums bija ļoti svarīgi, lai tas ir īpašums ar tādu raksturu. Un raksturs, man liekas, raksturs rodās no vēstures. Mēs uzreiz atmetām visādas variantus, kas būtu blokmājas, padomu laika tādas mājas, jo tur tas raksturs īsti nav viņās, jo viens, ka tieši tāds pats dzīvoklis, kāds ir tev, visdrīzāk būs vēl 100-200 cilvēkiem, jo viņi visi ir vienkārši sērija veidā taisīti. Un tur arī nav tas vecuma raksturs, ko vairs atrast tajā. Pavisam ideāli tā ir māja, kurā nav veikts remonts, kopš 80. Gadiem un tā. Un mēs tādu arī atradām. Viņš, protams, izskatījās dramatiski tajā brīdī un mēs kādiem draugiem vēlāk rādot bildes, lūk, šāds viņš izskatījās pirms tam. Tie draugi uzreiz atbildēja, ja tu man parādīji tādu bildi, es atteiktos un bēgtu prom no šajienas. Un tur ir kaut kas, ko kāds nenovērtē. Tur ir kaut kas, kur kādam ir licies, tas ir vienkārši veca vieta, tā ir vieta, kurā nekā skaista nav, bet saskatīt to, ka aiz tām daudzajām krāsas kārtām, aiz tām vecajām tapetēm, aiz tās saplaisājušās krāsnes, īstenībā tur ir lietas, kuras ir vērts saglābt, kuras ir vērts novērtēt. Un pēc tam, kad tas ir sataisīts un ka to piedāvā īrniekiem, viņi arī to novērtē, ka tas nav vienkārši vēl viens kārtējais hruščovka, bet tas ir kaut kas ar raksturu un kaut kas tāds, kas ir viens tikai, kur nebūs vēl simtiem citi tādi paši. Jā, jo tā remontēšana, tās priekšskaņa, ka tas ir garš, nogurdinošs, tāds laika ilgtilpīgs process, kas bieži vien velkas, vai tā ir, vai tomēr ir savādāk? Protams, visātrākais ir paņemt kompāniju, kuru no gala līdz galam viss izdarīs, kad jūs viņam atdodat atslēgas, pasakat, ko jūs gribat, viņi viss nokārtos. Bet tas būs absolūti dārgākais variants. Es gribētu teikt, ka ja kāds jau ir saremontējis daudzākus dzīvokļus un jums pārdot to dzīvokli, viņš jau būs optimizējis to savu procesu un viņam būs skaidrs izmaksas, kā to izdarīt pēc iespējas lētāk. Ja jūs to darīsiet pirmo reizi, ir liels iespējas, ka jo tur būs vairāk nezināmie, jo jūs vairāk arī pazaudēsiet naudu tajā visā. Jums nebūs varbūt sakara ar arhitektu, kurš par labu cenu varēs jums projektu iztaisīt, ja tur būs vajadzīga kāda projekta dokumentācija. Jūs nezināsiet droši vien meistarus, kuri varēs izdarīt kaut kādas specifiskos darbus un tā. Tas noteikti tam ir arī savas pozitīvās puses, jo, protams, tad, kad paši remontē,
tad ir iespēja izdarīt tieši tā, kā es gribu. Tad man nav jāiet un jādzīvo vietā, kur kāds cits priekš sevis ir iztaisījis, bet es varēšu to, man tā siena varēs būt tieši tur, kur es gribu, logi, durvis, vēl kaut kāds novietojums. Nu, mums pieredze bija tāda ar vēl kādu citu no īpašumiem, kuru mēs, mums sanāca tā, ka mēs nopirkām lielu dzīvokli, ko mēs sadalījām divās daļās, un sanāca šos te abus dzīvokļus remontēt diezgan ilgu laiku. Nu, tas remonts ievilkās vairāk kā pusgadu. Es negribu teikt, ka es iekritu depresijā, bet palika grūti. Tad, kad tik ilgstoši aizgāja tas remonts, tad tas palika bišķiņ nogurdinoši. Vēl pēc tam situācijā, kad tev ir sieva un bērni, varbūt jau vēlākā laikā, un tev ir vajadzīgs laiks, ko tu velti savai ģimenei, tev ir vajadzīgs laiks, ko tu velti vēl pārējām lietām bez šīta remonta un bez savu pamatdarbu. Es baidos, ka tā pašu remontēšana var beigās izdarīt vairāk pāri nekā palīdzēt. Bet, protams, ir cilvēki ar zelta rokām, ar daudz brīvu laiku, kas var ar to darboties. Kas tavuprāt ir labāk, pirkt vai tomēr īrēt? Nu, droši vien no cilvēka, kuram pašam pieder vairāk īpašumi, tas izklausītos diezgan liekulīgi, bet es gribētu aizstāvēt to viedokli, ka nevienmēr pirkt ir izdevīgāk kā īrēt. Jo, nu, standarti, ja jūs droši vien ietu ielās un prasīt cilvēkiem, visiem būtu tas standarta viedoklis, ka tad, kad tu īrē, tad tu vienkārši naudu pazaudē, tad, kad tu nopērc, tad tu vismaz to maksājumu katru mēnesi maksājot, tu nopērc kaut ko, kas ir tavs. Jā, tas paliks tev. Kas pēc gadiem paliks, jā. Jā, bet neviennozīmīgi. Un ir vairākas lietas, jo viena no lietām ir tāda, nu, cilvēks saka, es reku tagad dzīvoju dzīvoklī, es viņu īrēju, es to pašu naudu, ko es maksāju īrē, es varētu maksāt bankai kredītu, piemēram, un tas īpašums pēc laika būtu mans. Viens, ka tas īsti nav tādā veidā iespējams tā pārei tik viennozīmīgi, jo tajā brīdī, kad jūs mēģināsiet nopirkt īpašumu, būs lielas izmaksas tās pirmās, lai viņi iegādātos. Būs pirmā iemaksa vajadzīga, būs vajadzīgas dažādas komisijas, kas būs gan bankai par kredītu piešķiršanu jāsamaksā, gan notāram jāsamaksā par to īpašumu reģistrāciju, gan vērtējums būs vajadzīgs, gan valstī būs jāsamaksā savus nodevus. Līdz ar to nav tā iespējams, ka es, nu, tagad pagājušu mēnesi un šomēnes, nezinu, pa 300 eiro īrēju dzīvokli, un no nākamā mēneša es sākšu pa 300 maksāt sev kredītu. Nē, tur pa vidam būs vajadzīga diezgan liela summa. Tā ir viena lieta. Otra lieta, ka bieži vien tie cilvēki, no kā mēs īrējam, viņi nav investori, līdz ar to viņi baigi nerēķina tādu atdevi līdzi. Nu, piemēram, investējot nekustamā īpašumā, viens no tādiem principiem ir 1% princips. Piemēram, ja īpašuma īres cena mēnesī ir 1% no pirkuma maksas, tad šāds īpašums gadā dos atdevi 12%. Respektīvi, ja tas īpašums maksā, piemēram, 30 tūkstoši, un jūs viņu spējat kādam izīrēt pa 300 mēnesī, tas nozīmē, ka gadā jūs nopelnīsiet 12% atdevi no šātē. Lielākoties cilvēki, kas izīrē savus īpašumus, viņi nav investori, un it īpaši Rīgā, šo te 1% likmi ir diezgan grūti sasniegt. Tas nozīmē, ka drīzāk jūs īrējat no kādas tantes vai ģimenes, kurai tas dzīvoklis maksā 60 vai 80 tūkstoši, bet jūs viņu varat noīrēt pa 300 eiro. Tas nozīmē, ka tajā brīdī, ka jūs gribētu nopirkt identisku dzīvokli, kā jūs šobrīd dzīvojat īres dzīvoklī, visdrīzāk jums tas mēnešu maksājums nebūtu tāds pats kā jūs īre, jo jūs vairs nespētu, nu, respektīvi tas dzīvoklis vairs nemaksāt, par kuru jūs šobrīd maksājat 300 mēnesī, viņš nemaksā 30 tūkstoši, bet drīzāk 60 vai 70, līdz ar to tas kredīta maksājums iespējams būtu liels. Vai, ja jūs gribētu mazu kredīta maksājumu, jums vajadzētu ņemt šo kredītu uz daudziem gadiem. Un tajā brīdī, kad jūs paņemat kredītu uz daudziem gadiem, tad atkal ir viena slidīga lieta, ka jūs lielu summu samaksājat procentos. Un tur problēma ir tāda, ka, piemēram, tiklīdz jūsu tas kredīts ir uz kaut kādiem 15-20 gadiem, tad pirmos kaut kādus 4-5 gadus, praktiski puses no tā ikmēneša maksājuma jūs samaksāsiet tikai procentos, kas atkal īstenībā ir tieši tāpat kā īrēt. Tā nauda nekur nepaliek jums, viņu kāds nopelna, bet jums no tā tas īpašums vairāk nepieder. Jā, un ja tomēr izlēmi pirkšot savu īpašumu, varbūt ir kādi padomi, kā sakrāšot pirmajai iemaksai? Nu, es domāju, īpaši, ja runa pa jauniešiem, tajā brīdī, kad tu esi jauns un tas brīdis, kad tu beidz dzīvot pie vecākiem un līdz brīdim, kad tu sāci savus pirmās darba gaitas, savu pirmo algu, tas ir viss lielākā izaugsme tavā dzīvē tieši finansiāli. Jo no brīža, kad tev ir bijis nulle ienākumi, ja nu, vecāka dotā kabatas nauda, līdz brīdim, kad tu sāci pelnīt pirmos 100 vai 1000, ir nenormāli liela izaugsme. Un šajā brīdī ir divas lietas. Viena lieta ir tā, ka tu vari ļoti viegli tu vari paļauties tai sajūtai, ka nu, tagad tā visu laiku augs augšā. Jo man nebija nekas, un tagad man ir rekur 300, un tagad man ir 500, un 700, un 1000, un vēl vairāk. Visu laiku tā nebūs. Tik strauji nekad vairs tavā dzīvē neaugs, kā tajās pirmajās gados. Bet kas ir otra lieta? Otra lieta ir tā, ka mūsu dzīvē visu laiku notiek dzīves līmeņa inflācija. Un ko es ar to gribu pateikt?
Mēs vienmēr atrodam veidus, kā arvien vairāk un vairāk naudu iztērēt priekš savu dzīves veida. Ja mēs studentu laikos varējām dzīvot vienā istabā kopā vēl ar trīs kursa biedriem un dzīvot no roltoniem un makaroniem un savas smaizes, tad mēs sākam strādāt savā pirmajā darba vietā, mums tur sāk maksāt, mums varbūt ir algas pielikums. Mēs sākam domāt, ka mēs jau tagad varētu pārvākties paši uz savu īpašumu, nu ne savu īpašumu, bet vismaz īrēt paši priekš sevis bez tiem kursa biedriem. Un tur jau uzreiz jau mums rodas lielāka izdevuma. Mēs sākam skatīties, ka nu, mums varētu gribēties foršāk telefonu, mēs paņemam telefonu nomaksā. Ja tu kādreiz varēji iztikt, varbūt liekās neiespējami, bet ar, nezinu, 100 eiro mēnesī, tad pēkšņi tu skaties, nu man tagad ir 1000 un arī man nekas pār nepaliek, jo es vienmēr atrodu, kā to iztērēt atkal. Un jauniešiem šajā te brīdī tieši tā pārēja no dzīves pie vecākiem līdz savām darba gaitu sākumam, ja tu vari to savu dzīves līmeņu inflāciju nofiksēt, kaut vai uz tiem pašiem 4-5 gadiem, nevis pie pirmās iespējas sākt pats īrēt savu īpašumu dzīvot viens pats, jo projām padzīvot taupīgi, ja tev ir labs mērķis, kāpēc to taupību darīt. Un pēc 4-5 gadiem tev būs sakrāts pirmajai iemaksai, un tu varēsi jau varbūt nevis īrēt to savu īpašumu, bet jau pat iegādāties savu īpašumu. Un ir tāds princips, ko es savā dzīvē ļoti daudz pielietoju. Angliski tas ir long-term gains over short-term benefits, ja latviski tas būtu ilgtermiņa ieguvumi pret tūlītai labumu. Un ja tu vari to savā dzīvē apgūt un pielietot, tas ļoti daudz ko dod. Un viena nu, tāda pavisam praktiska ilustrācija tādā jauniešu variantā ir tāda, ka tajā brīdī, kad tu pabeidz, piemēram, vidusskolu, jūs visi tagad esat absolvējuši, jums visiem ir izlaidums, pāris no tavas klases iespējams aizbrauc uz ārzemēm un sāk uzreiz strādāt maskvalificētu darbu. Pirmajā gadā vai pirmajos divos gados viņi izskatīsies, ka viņi ir stipri tev priekšā, jo tu joprojām būs augstskolā, tu joprojām būs students, kurš dzīvo kojās, tev būs praktiski nekādi ienākumi, tu tikai vēl maksās par savām studijām, a viņš jau atbrauks un parādīs, kādu viņam ir beigām mašīnu nopirkt. Bet paies vēl 5, 6, 8 gadi, tu būsi absolvējis augstskolu, tev būs izglītība, tev būs tava karjera, kur tu sāksi strādāt, un tu ļoti īsā laikā apsteigsi viņu. Un viņš tā arī vienmēr paliks tur, nekad netiekot nekur tālāk uz priekšu. Un šeit, ja tu spēji savā dzīvē atteikties no tā, kad man uzreiz vajag, es uzreiz gribu to naudu nopelnīt, es uzreiz gribu to mašīnu nopirkt, es uzreiz gribu, nezinu, labāku telefonu, vēl kaut kādas lietas, bet ieguldīt sākumā savā izglītībā, savā nākotnes karjerā, sākumā tu izskatīsies švakākā situācijā, bet ilgtermiņā tu būs neaprakstām priekšā tam otram cilvēkam. Tajā brīdī, ka tavi pārējie kursa biedri jau būs absolvējuši, strādās dažādās kompānijās, viņiem labi maksās, viņiem jau būs savi kaut kādi īres īpašumi, nu, kur viņi īrēs un kur viņi dzīvos, un tu joprojām dzīvosi ar tiem saviem draugiem, varbūt četriem kopā un ēdīs roltonus, tu izskatīsies švaki, bet pēc 5 gadiem, kad tu būsi sakrājis 15 000 pirmajai iemaksai, varbūt tu būsi uzreiz viņiem priekšā, jo viņiem tajā brīdī sākot krāt, viņiem būs divreiz grūtāk to izdarīt. Viens, kad viņi joprojām būs 5 gadus tev aiz muguras, otrs, ka viņiem būs tā dzīves līmeņa inflācija izaugusi tik augstu, ka viņi pat ja jūs pelnīsiet vienādā apjomā, viņi varēs uzkrāt ļoti maz, jo viņiem tā dzīve jau būs pierasta, ka viņi maksā tik dārgi, ka viņiem vienkārši nebūs tā starpība, ko tur uzkrāt. Un pie tam, ja tajā brīdī tu esi viens pats bez savas otrās pusītes, bez bērniem, bez ģimenes, par ko tev jārūpējās, nu, tas ir labākais brīdis, kad var bišķiņ padzīvot ekstrēmi, lai pēc tam pārējā dzīvē dzīvot labi. Tad varbūt nobeigumā ir kādi ieteikumi skatītājiem, kas varbūt jau ir iegādājušies īpašumu vai īrē, kā ietaupīt? Nu, viena lieta, kur arī varbūt ne tik daudz, bet, protams, nemēģinot ietaupīt uz mazām lietām, arī nekad liela kaut kāda summa nesakrās. Un viena no lietām, kur var ietaupīt, tā ir elektrība. Un šobrīd izmantot to, ka mums ir brīvais elektrības tirgus, ir dažādi elektrības tirgotāji ar dažādiem tiem cenu plāniem. Un es ļoti ticu tam, ka labākais ir biržas cenas, jo tas nozīmē, ka no tirgotāja jūs pērkat reāli elektrību par tādām cenām, kā arī viņi biržā tiek piedāvāt. Un šādi te pērkot elektrību pa biržas cenām un skaitot viņu ar viedo skaitītāju, ir liela iespēja tērēt elektrību tad, kad viņa ir lēta, un mēģināt izvairīties no elektrības tērēšanas tad, kad viņa ir dārga tajās dienas stundās. Un protams, tas nenozīmē, ka tagad dienas laikā jūs iesiet uz tualeti tumšā vansitavā un neslēgsiet gaismu. Nu, tas neko daudz arī neietaupīs. Bet, piemēram, jūs mazgāsiet veļu, kur veļas mašīna diezgan daudz elektrību patērē, vai veļas žāvētājs, kurš liela elektrības patēriņu raisa.
nu, varbūt, ka viņi uzliek, lai viņš naktī iet, un lai viņš naktī veic šo te patēriņu pa lēto elektrību, nevis dienas vidu. Un ja tas, ja šī elektrības cena, piemēram, atšķirās divas reizes starp dienu un nakti, nu, tas uzreiz būs jūsu ietaupījums. Tā ir viena no lietām. Otra lieta, uz ko cilvēki reti, kad arī skatās, ir eksploatācijas izmaksas. Nu, piemēram, tos pašus īpašumus pērkot, salīdzinu vienkārši pēc cenām un tā. Nepadomā, ko man maksās šo te īpašumu uzturēt ilgtermiņā. Absolūti sliktākais, ko izdarīt, ir nopirkt īpašumu, kuram nepieder zeme, kur būs vienkārši jāmaksā īres nauda par to, jeb nomas maksas par to zemi. Viennozīmīgi vislabākais ir, ja jums ir īpašums, kurā ir siltumskaitītāji, ka jūs maksājat tik, cik jūs reāli patērējat, nevis uz galviņām pa visu lielo deviņu stāvienu, cik katrs ir iztērējis. Un tas ir kaut kas, ko jūs visdrīzāk nevarēsiet izmainīt vairs tajā brīdī, kad tas īpašums jums jau pieder. Bet brīdī, kad jūs meklējat, kuru pirkt vai jūs meklējat, kuru īrēt, ir ļoti svarīgi arī pievērst uzmanību šīm te eksploatācijas izmaksām. Jo dažreiz visādi komunālie maksājumi var sastādīt otru īres maksu vai otru kredītu maksājumu. Un tad, tās būs lielas izmaksas. Šeit atkal cilvēki bieži vien, kas izbūvē savus vannas istabas un liek savu to boileri, viņi aiziet uz veikalu un viņi parasti pievērst uzmanību divām lietām. Pirmā lieta ir, cik litra tajā boilerī ir un kāda ir tā boilera jauda. Kas īstenībā neko daudz nenosaka. Ja litra vēl bišķiņi kaut ko nosaka, cik daudz tur būs tas siltais ūdens, un vai jūs varēsiet visi ģimeni iet un nomazgāties, ja tur pietiks pusdušai tikai. Litra varbūt nosaka, bet tā jauda nenozīmē neko. Jauda nozīmē tikai to, vai tas ūdens jums sasils stundas laikā, un jūs par to sasildīšanu samaksāsiet 2 eiro, vai tas ūdens jums sasils 3 stundu laikā, un jūs par tam 3 stundām samaksāsiet 2 eiro. Bet tas, ko cilvēki nepievērš uzmanību, ir siltuma zudumi. Un siltuma zudumi ir baigā lieta. Siltuma zudumi var būt atšķirība tāda, ka ja tev ir švaks boilers, tad pieņemsim, ka tu viņu vakar ieslēdzi un nomazgājies un izslēdzi ārā, un tu gribēsi rītā nākamreiz, nu, piemēram, tu ekstrēmi taupi, tu gribēsi rītā nākamreiz siltu ūdeni. Un tu vakar nomazgājies, tev bija pilns boilers ar karsto ūdeni, tu aizies rītā un rītā tev ūdens jau būs augsts, viņš būs vienkārši atzisis dēļ siltuma zudumiem. Te pašā laikā, ja tu būs nopircis bišķiņ dārgāku boileri, kuram ir labāk šie te parametri, labāk siltums, jeb mazāk siltuma zudumu būtu pareizi teikt, pēc 3-4 dienām, un tā ir reāla pieredze. Tas pats boilers ir viens no lielākajiem elektrības tērētājiem mājsaimniecībā. Dators, telefonu ladēšana, vēl kaut kas tāds nekad neiztērēs tik daudz, kā iztērē šāds te ūdens boilers. Un tā arī var būt viena no lietām, ar kuru var ietaupīt. Jā, liels tev paldies. Tātad pirms pieņem kādu lēmumu tiešām jāizpēta un jāizvērtē, tad iespējams sanāks arī ietaupīt. Vienlaicīgi. Paldies. Re, kur ir izaicinājums? Padomā, ko tu gribi sasniegt, kur tu gribi būt pēc 5 vai pēc 10 gadiem. Un padomā, no kā tu esi gatavs šodien atteikties un arī nākamās dienas, lai pēc 5 vai 10 gadiem tu tiešām sasniegtu to, ko tu gribi. Lai izdodas!